grupai jautāju, tad, kad uzrunāju grupu uzstāties, kā ar viņu nosaukumu viņam dotajā brīdī nēsot, viņa teica. Tā kā ir iespēja vēl izdomāt nosaukumu, varbūt viņam arī uzdāvināt šo nosaukumu šodien. Inita saka, tur, kur ir atkārtojums, tur droši dziedāt var līdzi. Es domāju, ka ne tikai tur, kur atkārtojumi. Es arī dikti gaidu. Man gribas ļoti padziedāt. Tams jau zinu vārdu, bet ir savādāk. Ne visām dziesmām zinām tos vārdus. Labi. Es domāju, ka mēs varam sākt. Un gribēju arī pateikt tādus vārdus, ka šai vietai šo vakaru es vēltu Ilziņam, jo tas ir, nu, man liekas, ja nebūtu Ilziņa, es nezinu, vai būtu iegādājusies arī šo īpašumu. Jo Ilziņš bija tas, kas mani, nu, uzrunāja pirmajā momentā, to mēs iebraucām šeit pa vārtiem iekšā. Un vēltu jums to vakaru visiem un arī tiešām aplaudējiet un pasakiet sev paldies, jo, ka jūs, nu, kā saka, ļāvāties šodienai veltīt laiku sev. Paldies un sākam koncertu pirmo daļu.
Det kan vi fortsätta.